Esiet sveicināti, skatītāji! Jūsu uzmanībai raidījums nedēļa Latvijā un mans vārds Oskars Brasliņš. Sāksim ar lūk šādu tematu. Smiltenes vidusskolā 42 personām, kas ir gan skolēni, gan skolotāji, atklāts COVID-19. Skolas direktori pēc pašas iniciatīvas aicināja veikt visiem pedagogiem un skolēniem testus un atklājās dramatiska aina ar saslimstību. Tieši tāpēc viņa intervijā RTV stāsta, patiesība par inficēšanās apjomu ir daudz skaudrāka un tāpēc viņa aicina atcelt klātienes mācības visā Latvijā. Turpina Lotārs Zariņš. Smiltenes vidusskolā ar COVID-19 inficējušies vairāk nekā 40 cilvēki. To skaitā ir skolotāji un arī skolēni. Skolas direktori min, ka arī 1. Līdz 6. Klases skolēniem visā Latvijā vajadzētu pāriet uz mācībām attālināti. Es ļoti labi saprotu, ko nozīmē ekonomikas bremzēšana un vecāku palikšanu mājās kopā ar bērnu un iespēja. Mācīties attālināti nav tā pati, kas klātienē skolā, bet, manuprāt, situācija ir tāda, ka mums būtu jāpieņem stingrāki arī lēmumi šobrīd par pirmām sastām klasēm. Aizvadītās nedēļas otrajā pusē divi bērni bija kontaktpersonas ģimenēm, kur vecāki inficējušies ar koronavīrusu. Drīz vien pirmās vīrusa saslimšanas pazīmes parādījās arī skolotājiem. Diemžēl situācija nav laba, ir saslimušo daudz. Tas, ka viņiem ir vieglas klīniskās šobrīd pazīmes vai to nav, rāda vien to, ka bērni patiesībā ir viena no lielākajiem pārnēsātājiem šobrīd. Un es domāju, ja mēs nebūtu testējuši, visticamāk arī Smiltenes šis skaits būtu pilnīgi cits. Skolas direktore Ilze Vergina uzstāja uzreiz visiem skolas darbiniekiem un skolēniem veikt teju 200 testus. Visi testi rezultāti vēl nav atnākuši. Skolas direktore pati brauc pie visiem bērniem un deva iekalu testus. Diemžēl visi vecāki nebija atsaucīgi. Mēs sūtījām vecākiem vēstuli e-klasē ar aicinājumu atļaut veikt testēšanu. Tā mums ieteica kontrols centrs, kad mums tā ir jārīkojas. Diemžēl jāsaka, kādi 10 vecāki tā arī šo atļauju neiedeva. Viņi uzskata, ka tas nav vajadzīgs un tas tikai es īsti nevaru saprast, ko tas bērnam var slikti nodarīt. Visi Smiltenes vidusskolas pedagogi un skolēni vismaz nedēļu strādā attālināti. Direktori arī pauž sašutumu par vecākiem, kuri neskatoties uz saslimšanas vilni, norāda, skola ievieš pārāk stingrus ierobežojumus. Tāpat tiek aptaujāti inficētie skolēni par psiholoģisko sajūtu. Viņu jūtoties labi, bet direktore domā, ka patieso sajūtu bērni tomēr nepauž. Lotārs Zariņš, Rens Žagariņš, ETV. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas pediatri izbraukuma vizītē Jēkabpilī veikuši veselības pārbaudes bērniem, kuri ir sirguši ar bīstamo vīrusu COVID-19. Šādas pārbaudes tiek veiktas ar mērķi izpētīt, kādas ir biežākās sūdzības pēc izārstēšanās, kā arī sniegt atbalstu bērniem, kuriem vīrus radīs dažādas veselības problēmas ilgtermiņā. Turpina kolēģi no Vidusdaugavas televīzijas. Pašas veselības pārbaudes personas datu aizsardzības nolūkos gan neļāva filmēt, bet Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas pārstāvji skaidro, ka to laikā tiek izzināta informācija par anamnēzi, par to, kādas ir slimošanas sekas un kāda ir bērna pašsajūta konsultācijas laikā. Ja ir sūdzības par kaut ko papildus analīzes, asins analīzes, kāda izmeklējuma, attēldiagnostika, tad to mēs arī visu nozīmējam, to mēs visu tālāk tad organizējam un atpakaļ saistas veidā mēs tomēr komunicējam ar atradnēm, ja kaut kas ir nepieciešams tālāk kaut ko virzīt. Tas ir bezmaksas pasākums bērniem, arī mēs ņemam antivīles, mēs visiem ņemam antivīles arī skatīties, kā ir reaģējis organisms uz šo vīrusu. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas pediatriem jau tagad ir secinājums, ka bieži vien COVID-19 bērniem izpaužas vieglā formā vai vispār bez simptomiem, bet vīrusa atstātās sekas ir nepatīkamas. Aptuveni trešai daļai bērnu, no tiem, ko mēs esam šobrīd iekļaujuši pētījumā, saglabājas sūdzības par tādu pastiprinātu nogurdināmību, tāds koncentrēšanās grūtības, sāpes locītavās saglabājas, daļai ir ilgstošs klepus. Nu, tā kā jā, ir diezgan šīs te sūdzības. Pētījumā iekļauto bērnu veselības stāvoklim speciālisti turpinās sekot līdzi turpmākos 2 gadus. Lai mēs zinātu, kā izpaužās šīs slimības sekas ilgtermiņā tieši Latvijas bērniem, ja, tāpēc mēs izlēmām iekļaut šos bērnus pētījumā, novērot viņus 2 gadu laikā un turēt tādu rūpi par viņu dinamisku novērošanu, ja, lai mēs saprastu, kāda ir viņu veselība pēc pārslimošanas.
Jēkabpils reģionālā slimnīca aicina arī turpmāk atsaukties ģimenes, kuru bērni ir pārslimojuši COVID-19, jo pētījuma izbraukumi Jēkabpilī tiks organizēti ik pēc 3 mēnešiem. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas pediatri plāno šādus izbraukumus organizēt arī uz citiem Latvijas reģioniem, piemēram Daugavpili, lai pētījumā iekļautu bērnus no dažādām pilsētām. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Pēc skandāla ar Rīgas domes autostāvvietas caurlaides sagādāšanu, ministrs Juris Pūce no attīstībai ceturtdien atkāpās no amata. Ministru prezidents Krišāns Kariņš šo demisijas rakstu pieņēmis. Es esmu melojis, tā RTV ziņām intervijā sacīja Juris Pūce. Turpinājumā saruna ar demisinējušo vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru. Es esmu pieņēmis lēmumu atkāpties no vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra amata. Iemesls šim lēmumam ir, es uzņemos politisku atbildību par to faktu, ka es neesmu teicis patiesību Latvijas iedzīvotājiem, Latvijas sabiedrībai, saistībā ar Rīgas autostāvvietu caurlaižu lietu. Nav tā, ka es redzu kādu nozīmīgu vai būtisku pārkāpumu, kur esmu veicis, tā, manuprāt, tur nav. Bet tas, ka es neizstāstīju patiesību, pats par sevi ir arī tomēr uzticības viedošanas pamats starp valsts varu un vēlētu pārstāvi šajā gadījumā ministra amatā. Un man svarīgāk ir, lai šī uzticība būtu īpaši šajā brīdī pandēmijas laikā valdībai ir jābūt spējīgai pieņemt lēmumus rīkoties nepastāvot šaubu ēnai vai ministri rīkojās ar pietiekamu pamatu, un ja tas to kavēt, manuprāt, tā būtu tomēr bezatbildība no manas puses, un es neturos pie amatiem, un es esmu gatavs no tā aiziet. Caurlaides neesmu lūdzis, man viņa nav viss vajadzīgs, bet kontekstā ar to es arī, diemžēl, atbildēju, ka es neesmu lietojis citu caurlaidu, tādu, kas bija, piemēram, piešķirt manam padomniekam, tūbrīd Rīgas domas deputātam, ko es esmu lietojis. Nepastāvīgi, bet ir bijuši reizes, kad es to esmu lietojis. Nedomāju, ka šāda teiksim, apgalvojums no manas puses bija pamatots. Un, es biju izteikts emociju brīdī, man bija tāda, es biju varbūt nejūtos tik droši pēc tā, kā tik izskanēja publiskā informācija, bet nu, tas neattaisno mani. Bet valdība šajā nedēļā vienojās par COVID-19 krīzē Dīkstāvē esošo iedzīvotāju pabalstiem. Atbalsta pasākumi būs piemēroti no atkārtotas ārkārtējās situācijas pirmās dienas 9. novembra līdz pat šī gada pēdējai dienai. Dīkstāves pabalsts tiks izmaksāts darbiniekiem no deklarētās pēdējo 3 mēnešu darba samaksas. Tāpat pabalsts netiks aplikts ar iedzīvotāju ienākuma nodokli un sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām. Katram iedzīvotājiem, kas nevarēs strādāt, jo viņu uzņēmums ir slēgts, būs iespēja saņemt atlīdzību par to, un tā ir 70% no vidējās deklarētās algas iepriekšējos 3 mēnešos, un ir ievērojami palielināt šis zemais slieksnis, kas ir minimālā iespējamā pabalsta summa 330 eiro, un augšējie griezti ir 1000 eiro. Dīkstāves pabalstu izmaksas veidos teju 66 miljonu eiro. Dīkstāves atbalstu valsts ieņēmumu dienests izmaksās 5 darba dienu laikā pēc lēmuma pieņemšanas par pabalsta piešķiršanu. Lai nodrošinātu skolēnu ēdināšanu attālinātā mācību procesa laikā, vairākas pašvaldības ierasto silto pusdienu vietā dod pārtikas pakas. Taču vecāki izteikuši bažas par tajās iekļauto produktu saturu. Tie ir ar zemu uzturvērtību. Pārtikas pakās iekļautie produkti līdzinās uzkodām, nevis pārtikai, kas varētu aizstāt pilnvērtīgu ēdienreizi. Ņemot vērā, ka 7. līdz 12. Klašu skolēnu dzīvesveids ir kļuvis maskustīgs, sakarā ar attālināto mācīšanos, bērnu uzturam būtu jāpievērš pastiprināta uzmanība. Šeit mēs iedodam savā ziņā tad žargānā sakot šo te fast foodu, un lai aizvietotu kaut ko, tad labāk iedodam produktus, no kā tā ģimene reāli var uztaisīt kvalitatīvu maltīti, nevis vislētākus makaronus un tur šonku.
Tikmēr citi oponē. Vecākiem arī pašiem jāpadomā par to, ko pašu bērni ēd. Vienlaikus uzturu speciālistē ir ieteikumi, ar ko tad labāk vajadzētu pildīt pārtikas paku saturu. Viņi atsakās tāpēc, ka viņi uzturā šādas lietas nelieto. Piemēram, ir daudzās paša paciņās ir gaļas konservi. Un viņi saka, mēs tādus neēdam. Un tajos ir daudz sāls vai zupas burciņās. Ko uzturu speciālists saka, ka tās vispār ir sāles bombas. Ja? Tiešām tas atbalsts ļoti nozīmīgs. Ir vecākas daudzi palikuši bez darba un īpaši viena vecāka ģimenes, kuri, ja ir samazinājušies ienākumi, tas ir patiesībā ļoti būtisks atbalsts. Arī jaunāko pētījumu dati parāda. Pēdējā laikā dramatiski pieaug bērnu skaits, kas sirkst ar aptaukošanos. Viens no veidiem, kā mazināt aptaukošanās riskus, ir pareizs un sabalansēts uzturs. Speciālisti izveidos produktu piedāvājumu sarakstu, ar ko pēcāk vērsīsies pie atbildīgajām iestādēm. Un turpinot tematu par ēdināšanu, restorāni Liepājā norāda, ka jau atkal nākas savilkt jostas, pārstruktūrizēt savu darbību, slēdzot daļu uzņēmumu, kā arī atlaižot darbiniekus, kurus vairs nav iespējams algot. Atļauja ēdienu dot tikai līdzņemšanai, nevarot kompensēt, piemēram, pavāru algas, kā arī telpu nomas izmaksas. Uzņēmēji norāda, ka cer uz finansiālu atbalstu no valsts. Nav. Protams, mēs testa režīmā pastrādāsim šonedēļ. Tomēr, saprotat, elektrība nemainās no tā, kad, teiksim, vai man ienāk 10 cilvēki, vai man ienāk 100 cilvēki. Ja? Viņa deg. Un tas rēķins jau man nebūs mazāk, ir jādomā. Latvijas viesnīca un restorānu asociācijā norāda, ja valsts neradīs atbalstu sabiedriskās ēdināšanas uzņēmumiem, var nākties likvidēt 8000 šādu komersantu ar aptuveni 20000 darbinieku. Šovasar piedzīvotā nelaime Ainažu pludmalē, kad jūrā bojā gājumās bērns mudinājusi Saldzgrīvas noda pašvaldību pārskatīt piekļuvs iespējas operatīvajiem dienestiem populārākajās atpūtas vietās. Pašvaldība apņēmusies līdz nākamajai sezonai šo jautājumu sakārtot. Turpina mana kolēģe Laura Jansone. Īsi pēc traģiskā notikuma Saldzgrīvas novada domas izpilddirektors RTV ziņām skaidroja, Ainažos nobrauktuvu pie jūras, tapšot vietā pie piemiņas zīmes, kas veltīta Krišānim Valdimāram. Taču šobrīd pašvaldībā plāni mainījušies. Pie Baltās saules atrasti vērtīgi biotopi un jāšķērso vairāki privāti īpašumi. Tāpēc tagad Ainažos nolemts veidot pat divas nobrauktuves – kuģu un sporta ielas galos. Mēs plānojam izbūvēt arī nobrauktuvi pie jūras kuģi ielā, kas būtu vismaz 3 metru platumā, būtu garantēts ceļš ar dolomītas čembiņām pa virs. Un attiecīgi tad šeit bija plānots izbūvēt gājēju ietvi laipas, bet nu, šo projektu mēs esam apvienojuši tā, ka būs pieejami gan gājējiem, gan transporta līdzekļiem. Izbūvēto infrastruktūru piekļuvai pie jūras varēs izmantot ne tikai operatīvie dienesti, bet arī vietējie zvejnieki, kā arī atpūtnieki. Mēs domājam to kompleksu kā ilgtermiņa attīstībā, tā kā nu, tikai pliku ceļu būvēt, jā, nu, tas būtu nedaudz pamaz, vajadzētu iedzīvotājiem tā, lai būtu plašākai publikai tas pieejams un pēc iespējas labiekārtotāk. Tāpat pašvaldība iecerējas izbūvēt nobrauktuvi pie jūras arī Saldzgrīvā. No Jūrmalas ielas līdz krasta līnijai, šeit, kur kāpas ir paredzēts izbūvēt ar dzelzstona plāksnēm piebraucamo ceļu 250 metru platumā, lai ir iespēja apriesties un spēcdienestiem un glābšanas dienestiem būtu iespēja piekļūt pie jūras. Lai šos darbus realizētu pašvaldībai, šīs ieceres vēl jāsaskaņo ar dabas aizsardzības pārvaldi un valsts vides dienestu. Līdzekļus šim mērķim Saldzgrīvas cer piesaistīt no lauku atbalsta dienesta fondiem. Laura Jansone, Kalvis Krūmiņš, RTV. Nolika apritējis 101 gads kopš Latvijā izveidotas pirmās robežsargu vienības un uzsākta valsts robežas apsardzība. Šobrīd tā ir spēkā tikai uz valsts austrumu robežas un iebraucēja kontroli inspektori pastiprināti veic valsts iekšienē. Pēdējos gados gan robežsargu rindas sarūk un jaunie speciālisti klāt nenāk. Turpina Santa Baumane. Rīgas pārvaldes vidzemes dienestu robežsargi dodas norīkojumā. Šodien viņu uzdevums – izvēles kārtībā apturēt automašīnas un pārbaudīt iebraucēju dokumentus. Inspektori arī pārliecinās, vai ārvalstu pilsonis aizpildīs Covid pasa anketu. Mēs veicam kontroles A3, tālāk virzīsimies uz robežu pusi, tur tuvāk un ir uzdevums vēl viens ukrainas pilsonis starptautiskā meklēšanā, kurš ir
iespējams ceļos uz Latviju, un tas ir mums tā kā papildus uzdevums pievērst uzmanību. Šis jau ir riska profils, jo viņiem ir busiņš. Kopš kontrola uz Eiropas Savienības iekšējām robežām ir atcelta, ārzemnieku ieceļošana, izceļošana un uzturēšanos, Vidzemes dienesta inspektori uzrauga valsts iekšienē. Visbiežāk robežsarga konstatē pārkāpumus, kas saistīti ar nelegālu trešo valstu pilsoņu nodarbinātību. Te būs jāapstrādā vairāk. Jā, viss. Nav līdzi vadītāja apliecība. Bet kodi ir abiem. Divi. Katra diena mums ir savādāk. Teiksim, uz robežas viņi iet konkrēti posmi. Viņi to robežu jau pazīst, un viņi, teiksim, var redzēt, jebkurš nolūst zariņš, jeb nolaust skrūms, viņiem liecinās par to, ka šeit kāds ir gājis. Tad mūsu gadījumā tad mums katru dienu nav vienādi. Par robežsargu Snežāna Pētersone strādā jau 23 gadus, un tik pati ilga darba pieredze ir lielākajai daļai viņas kolēģu. Vidzemes dienestā darbojas 18 robežsargi. Pēdējo reizi jauns speciālists kolektīvam pievienojās pirms 9 gadiem. Darbinieku trūkums valsts robežsardzē joprojām ir pieaugoša problēma. Galvenais iemesls – nekonkurētspējīgs atalgojums. Agrāk bija pat fiziskās sagatavotības prasības diezgan tādā virs vidu. Idējā līmeņa un tālāk. Tagad pat tas viss ir samazināts. Viena alga nenāk. Tos robežsargas jau praktiski redz tikai uz tām robežām, tur, kur ir robežu kontrole, robežu šķērsošanas laikā. Agrāk uz Igauniju, ka brauc mēs, vai uz Lietuvu mēs zinājam, kas ir robežsargi. Ja neceļojam ārpus Latvijas uz trešajām valstīm, to robežsargu neredz. Šis Līva. Dasvidaņie. Robežsargs nekur nav pazudis. Robežsargi ir un cerams arī būs nākotnē. Jo robežsargs ir pirmais, kas sagaida un pēdējais, kas pavada ieceļojošo personu. Robežsargs ir valsts seja, viennozīmīgi. Santa Bauma, Nemats Maskovskis, RTV. Bet tagad skaists stāsts par cēlu rīcību. Nav jāgaida kāda īpaša diena vai svētka, lai sagādātu prieku citiem. Ar šādu domu Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes darbinieki paši par saviem privātiem līdzekļiem sarūpējuši dažādas lietas bērniem, kuriem nākas kādu laiku pavadīt slimnīcā. Savā īstenotajā akcijā, lai tev spēks veseļoties, sagādātās lietas nu pat nogādātas uz 4 slimnīcām Vidzemē. Turpina Elīna Lapiņa. Spēles, rotaļlietas, zīmēšanas piederumi, grāmatas un vēl daudz kas cits arī dažādi kārumi. To visu sarūpējuši ugunsdzēsēji glābēji, inspektori un dispičeri, daļu un posteņu komandieri, kā arī citi glābšanas dienesta darbinieki. Atsaucība bijusi tiešām liela, jo neviens vien pats bērnībā ārstējies slimnīcā vai pieredzējis to, ka paša bērnam kādu laiku nāks tur uzturēties, tāpēc zina tās sajūtas un bērna uztraukumu. Sagādātās lietas ir kā mierinājuma dāvaniņas. Ideja radusies lielākā laika periodā, gan no paša personīgiem piedzīvojumiem, jo man ar vecāko manu atvesi bija laiks, kad mēs 6 gadus bijām ļoti bieži viesi Valmieras slimnīcas bērnu nodaļā un zinot visu šīs lietas. Un liela daļa šīs nodaļas darbinieki mums bija jau kā tūpie ģimenes locekļiem. Tā arī citiem mūsu darbiniekiem arī ir bijušas zināmas problēmas. Un tad radās doma, kā palīdzēt šajos brīžos, kad motivēt un varbūt mierināt, kad motivēt mazo cilvēku tām lietām, bez kurām nevar izbēgt, lai veiktu pareizu diagnostiku, lai arī veiktu ārstēšanu, kas vienmēr ir patīkami fiziski. Un tad arī radās šī ideja, kad ir, redzot šo bērnu prieku reizēm par kārotām jaunām lietām, tad arī bija tā doma, ka varbūt ir kaut kas tāds, ka mēs varētu viņiem arī šādā veidā palīdzēt. Spēka kastes, kā paši tās nodēvējuši, ar saziedotajām lietām nogādātas uz slimnīcām Alūksnē, Cēsīs, Madonā un Valmierā, kur ir bērnu slimību nodaļas. Liels prieks un pārsteigums bija katrā vietā par šādu akciju. Svēram, varbūt līdz te, vai ne? Jā, es liecās lielākās. Virsārsti Irina Krastiņa stāsta, medmāsām un ārstiem nereti nākas pirms dažādām procedūrām bērnus iedrošināt. Jaunās rotaļlietas noteikti viņus uzmundrinās. Turklāt, ko paši būs izvēlējušies, pēc ārstēšanās slimnīcā varēs ņemt līdzi arī uz mājām. Mēs jau ņemam uz kanilēšanām un tā tālāk, un tad mēs piedāvāsim viņiem, lai viņi izvēlas, ko viņi vēlas no klāsta. Tas jau viņiem ļoti svarīgi.
Mēs jau tāpatās, mēs jau ar končiņām un tāpatās jau visādi pielūdzamies viņiem, bet nu, tagad mums būs arī arsenāls, ar ko manipulēt. Uzzinot par šādu akciju, tai atsaukšies arī glābšanas dienesta kolēģi Kurzemē, un šajās dienās arī tur vairākas spēka kastes jau nogādātas uz vietējām slimnīcām. Vidzemes reģiona brigāde plāno šo ideju turpināt un nākamo akciju sarīkot nākamgad pavasarī. Glābēji šai iniciatīvai aicina pievienoties arī citas iestādes un uzņēmumus. Elīna Lapiņa, Arturs Gruzdiņš, RTV. Šajā laikā attālinājušās cerības par koru, deju kolektīvu un citu pulciņu klātienes nodarbībām. Tas būtiski ietekmēšot skolēnu, īpaši mazāko dejotāju gatavību uz nākamo vasaru pārceltajiem 12. Skola jaunatnes dziesmu un deju svētkiem. Plašāk par šo tēmu stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Gatavošanos 12. Skola jaunatnes dziesmu un deju svētkiem pārtrauc pirmā ārkārtas stāvokļa ieviešana COVID-19 ierobežošanai. Līdz ar jauno mācību gadu mēģinēm atsākās, bet jau kopš oktobra vidus mēģinēm var notikt tikai individuāli vai attālināti. Mēs satiekamies Zoomā, un atslēgas vārds ir satikties. Protams, ka Zoomā iemācīties dejot, un tā ir mana dziļa pārliecība, un sagatavoties, ja mēs runājam vēl par nākamajiem skolēnu dziesmu un deju svētkiem, nevar sagatavoties. Mēs varam satikties, mēs varam uzturēt kolektīvo garu, mēs arī pakustamies, bet priekšnesumu sagatavot kopīgu kopdejošanas priekšnesumu noteikti nevar sagatavot. Dejotāji ir optimisti un ar nepacietību gaida uz 2021. Gada vasaru pārceltos svētkus. Tomēr vadītājs līdz ar otrreizējā ārkārtas stāvokļa ieviešanu, kas nozīmē, ka klātienes mēģinājumi nebūs vismaz līdz 6. decembrim, satrauc mazo dejotāju gatavību koncertiem. Ja mums būs pienācīgs laiks, lai mēs viņu sagatavotu tieši klātienē, tad es par saviem bērniem neuztraucos, jo mēs sagatavosimies gan tehniski, gan morāli. Ja, protams, tas notiks tā, ka mēs varam tikai mēnesi strādāt un tad tiekamies kaut kad, jā, tad es nemāku teikt, kā mums izdosies. Pagājušā gada lielais darbiņš ieguldītais un lielā gatavošanās pēc būtības nekur nav pazudusi. Lielie dejotāji, viņiem ir pieredze, viņi to var. Ir tiešām cita situācija ar jaunāko klašu skolēniem. Pašlaik daudz neskaidrību arī par to, kur un kādā formātā notiks dziesmu un deju svētki, un kas notiks ar skatēm, ko daļa kolektīva paspēja izdejot, bet daļa nē. Svētku izpildu direktora Agra Bērziņa skaidro, ka risinājumi tiekot meklēti, bet vairāk skaidrības būšot tikai maijā. Mēs plānojam pieticīgi, mierīgi, tā, lai visu varam izdarīt un to, ko bērni ir atguvuši līdz 20. Gadam gatavojoties šīs vasaras svētkiem, ko tagad arī pavasara pusē atkārtojot svētki zināt, tad mēs plānojam tādus mierīgus, pacietīgus, atšķirīgus svētkus, kādus mēs mētam Latvijā pietīt. Visticamāk, gan visi dziedātāji un dejotāji šoreiz Rīgu nedosies, bet koncerti notikšot reģionos vai novada centros. Nepazaudēt saikni ar svētku dalībniekiem, skatītājiem palīdzēšot mūsdienu tehnoloģijas un televīzijas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Tas šoreiz viss. Paldies, ka skatījāties, bet RTV ziņu dienesta materiālu meklējiet arī internetā rtv.lv. Lai patīkama nedēļas nogale. Visu labu!